Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Šī gavēņa sākumā, ignāciskajā pusstundā, aicinu ieklausīties Mateja evaņģēlija 18. Nodaļā. Kā jums šķiet, ja kādam cilvēkam ir 100 avju un viena no tām nomaldās, vai viņš neatstās tās 99 kalnos un neies meklēt to, kas nomaldījusies? Un ja viņam laimējas to atrast, patiesies jums saku, viņš vairāk priecājas par to nekā par tām 99, kas nav nomaldījušās. Tāpat arī nav jūsu debesu tēva prāts, ka viņš no šiem mazajiem pazustu. Bet ja tavs brālis grēko, tad noej un pamāca viņu zem četrām acīm. Kad viņš tev klausa, tad tu savu brāli esi mantojis. Un ja viņš neklausa, tad pieaicina vēl vienu vai divus, lai no divu vai triju liecinieku mutes katrs vārds tiek apstiprināts. Bet ja viņš tiem neklausa, tad saki to draudzē. Bet ja viņš neklausa arī draudzē, tad turi viņu par pagānu un muitnieku. Patiesi es jums saku, ko vien jūs virs zemes sasiesit, tas būs siets arī debesīs. Un ko vien jūs virs zemes atraisīsit, tas būs atraisīts arī debesīs. Atkal es jums saku, ja divi no jums virs zemes ir vienā prātā kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debesu tēvs to tiem dos. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Tad Pēteris piegājis pie viņa sacīja, Kungs, cik kārt man būs piedot savam brālim, kas pret mani grēko? Vai ir diezgan 7 reizes? Jēzus saka uz to, es tev nesaku 7 reizes, bet 70 reizes 7. Meditācijas sākumā veltīsim šo laiku Dievam, lai Viņam šobrīd pieder mūsu domas, darbi, kuros varbūt ir aizņemtas mūsu rokas, mūsu iztēle, jūtas un ilgas. Uzmodinām sirdī nodomu, lai viss, ko šai brīdī domāsim, sajutīsim, vēlēsimies, un lai visa mūsu dzīve kalpotu lielākam Dieva godam, kas ir mūsu un daudzu cilvēku pestīšanai.
kāpjot lejā no Tabora kalna, Jēzus mācekļiem skaidroja, ka tas ir Jānis Kristītājs, kas atnāca Elija garā. Vēlāk mācekļi redzēja, kā Jēzus dziedināja epilepsijas slimnieku, kas viņiem pašiem nebija pa spēkam. Citā reizē Jēzus runā par savu nāvi un augšām celšanos. Pēc tam brīdi vēlāk Pēteris piedzīvo brīnumainu situāciju. Viņš sastop svētnīcas muitniekus un vēlas ar tiem parunāt par Jēzu. Kad Jēzus viņu ierauga, parādās šaubas. Pirms tam Pēteris uzdod jautājumu. Jēzus norāda, lai tas iet uz ezeru, met tīklus, izvelk zivis, bet no zivs vēdera izņem monētu un nomaksā muitniekiem nodokļus. Pēteris pārliecinājās, ka Jēzus vārdi brīnumainā kārtā piepildās. Tajā laikā starp Jēzus ciešanām un augšām celšanos mācekļiem rodas diskusija par to, kurš no viņiem lielākais debesu valstībā. Uz šīm diskusijām Jēzus reaģē ar ilgu sarunu par to, kā būtu jāizskatās attiecībām viņa kopienā. Iztēlojies tagad, kā Jēzus uzrunā apustuļus. Viņi ir tie, kas izprovocēja šo sarunu, sacenšoties par pirmo vietu. Jēzus ātri reaģē uz šo situāciju. Viņā ir patiesi maz emociju. Paskaties uz viņu un uz apustuļu sejām. Iejūties šajā ainā un ieraugi tur arī sevi. Lūdz tagad no Dieva žēlastību, lai dāvātu tev dziļu un patiesu mīlestību uz baznīcu, uz to, kurš ir tuvākais, un arī uz to, kas sagādā vislielākās grūtības. Lūdz patiesu mīlestību pret ģimeni, grupu, kurai piederi, draudzi, klostera kopienu un baznīcas hierarhiju. Redzi tagad Jēzu, kurš piesaucis klāt bērnu un uzrunā vīriešu kopienu par to, ka ja tie nemainīsies un nekļūs kā bērni, neieies debesu valstībā. Skaties viņa sejā, klausies viņa vārdos, pavēro, kādos veidos mācekļi šos vārdus atlasa priekš sevis.
Ieklausies, kā Jēzus šajā līdzībā par pazaudēto avi parāda apustuļiem, ka tas ir visvairāk, visstiprāk pazaudēts cilvēks. Un kad tas atgriežas, tēvam ir vislielākais prieks. Pievērs uzmanību, ka uzreiz pēc šīs liecības Jēzus dod ļoti konkrētu interpretāciju. Par pazaudēto avi. Tā ir pakāpeniska, pilna rūpju, atgādināšana cilvēkam, kas iekritis lielā grēkā. Ieklausies Jēzus balsī, kas runā par tiem pēdējiem soļiem. Ņem vērā, ka tās nav disciplināras procedūras veids, bet gan dziļas ilgas par labu cilvēkam, grēciniekam. Un vispirms jau atgādinājums zem četrām acīm, pēc tam ar vienu vai diviem lieciniekiem, un tikai pēc tam aizrādījums visas draudzes priekšā. Paskaties uz apustuļiem, atceroties, ka vēl mirkli atpakaļ viņi strīdējās par to, kurš ir lielākais viņu vidū. Pamēģini saprast, vai viņi apzinājās Jēzus vārdus, vai tie šos vārdus attiecina uz sevi. Vai viņi ņem vērā, ka tas, ko runā Jēzus, ir konkrēta atbilde strīdam, kas bija viņu starpā? Pievērs arī uzmanību tam, kā tu pats pati izdzīvo šo satikšanos, ko jūti, ko domā, kur esi. Ieklausies Jēzū, kā viņš uzrunā apustuļus, sakot, un es tev došu debesu valstības atslēgas, un ko tu siesi virs zemes, tas būs siets arī debesīs. Un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Pēteris šajos vārdos klausās jau otro reizi. Šoreiz tie skan jau visu apustuļu klātbūtnē. Mēģin iztēloties, kā šie vārdi Pēterī darbojas. Viņš domā, vēl vienu reizi paklausīšos Jēzu, kurš atkal runā par svarīgām lietām. Ieklausos apsolījumā, ko Jēzus liek priekšā apustuļiem. Pirmkārt par to, ka tēvs būs labvēlīgs, kad viņa mācekļi par kaut ko lūgs. Otrkārt
viņš vienmēr būs klātesošs, tur, kur sanāks kopā viņa vārdā. Ieklausos Jēzus vārdos un skatos uz viņu, runājam šos vārdus. Pievēršu uzmanību tam, kā skan viņa balss, kā viņš izturās, kad saka visas šīs svarīgās lietas. Centīšos līdzināties mācekļiem. Visbeidzot, ņemu vērā, kādā veidā es pati piedalos tajā notikumā, kā reaģēju uz to, kas mani skar. Paskatos vēlreiz uz Pēteri, kurā visu laiku darbojas Jēzus vārdi, atraisīsi virs zemes, atraisīsi arī debesīs, un kurš kārtējo reizi pārdomā sevī, lai uzdotu Jēzum jautājumus. Paskatos uz viņu un iegaumēju, vai viņam bija viegli šajā situācijā prasīt piedošanu 7 reizes. Ieklausos, vai Pēteris uzdod Jēzum jautājumu, kas ir spontāns vai pārdomāts. Ieklausos viņa balsī. Kungs, cik reižu man ir jāpiedod, ja mans brālis ir pret mani grēkojis? Vai 7? Un tagad uzmanīgi ieklausos Jēzus atbildē. Es tev nesaku 7 reizes, bet 77. Brīdi palieku savās domās, vietā, kur satiekas cilvēku un Dieva izpratne par žēlsirdību. Pēteris izpauž maksimumu savu piedošanas iespēju, bet Jēzus norāda uz Dieva neierobežoto mīlestību. Paskaties uz Pētera seju un līdzās palikušo apustuļu sejām, kad Jēzus tiem stāsta līdzību par nežēlīgo parādnieku. Šeit izveidojas nevienlīdzība starp cilvēcisko un dievišķo loģiku. Simts tūkstoši talentu ir 34 tonnas sudraba vai zelta. 100 denāri ir vienlīdzīgi vairāku mēnešu algai.
Un atkal es jums saku, ja divi no jums virs zemes ir vienā prātā, kaut kādas lietas dēļ, ko tie grib lūgt, tad mans debesu Tēvs to tiem dos. Jo kur divi vai trīs ir sapulcējušies manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Tad Pēteris piegājis pie viņa sacīja, Kungs, cik kārt man būs piedot savam brālim, kas pret mani grēko? Vai ir diezgan septiņas reizes? Jēzus saka uz to, es tev nesaku septiņas reizes, bet 70 reizes 7. Apzinies sevī, no kādas perspektīvas tu pats pati piedalies šajā notikumā. Ko jūti, ko domā? Vai spēji pieņemt arī sev šos Jēzus vārdus? Vai arī iekšēji tiem pretojies? Stāvot Jēzus priekšā, novēli viņam sevi un lūdz, lai pamodina tevī žēlsirdības sajūtu un ved pie nenogurstošas piedošanas. Pasaki viņam, kas tagad piedzima tavas sirds dziļumos, šīs lūkšanas laikā, un tad paklausies, ko Jēzus gribēs tev teikt. Patiesi ir Kunga vārdi, un visiem viņa darbiem var uzticēties. Viņš mīl taisnību un tiesu. Zemē ir Kunga žēlsirdības pilna. Raug Kunga acis ir pār tiem, kas viņa bīstas, pār tiem, kas cer uz viņa žēlsirdību, lai viņa dvēseli izglābtu no nāves un viņus pabarotu bada laikā. Mūsu dvēsele gaida uz Kungu, jo viņš ir mūsu palīgs un aizstāvis. Kungs, tava žēlsirdība, lai mūs pavada, kā esam cerējuši uz tevi.
Sacīsim Jēzum, Dievam Tēvam un Svētajam Garam, kas mums bija svarīgs šajā lūkšanā, ko sapratām, bet kas bija grūti. Pateiksimies par saņemtajām dāvanām. Tēvs mūsu, kas esi debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.